Lienīte ir vairāku Latvijā pirtnieka profesijā nozīmīga projekta koordinātore un dalībniece. Piedalījusies Latvijas skaistumkopšanas nozarei tik ļoti nozīmīgajā profesijas standarta projekta izstrādē. Individuālā komersanta Miesai un Garam īpašniece. Miesai un Garam tika pasniegta balva Gada ģimenes uzņēmums 2017. Lienīte ir neskaitām publikāciju un autoru darbu veidotāja, sadarbojoties ar Latvijā vadošākajiem internetu portāliem un laikrakstiem.